like a bullet train. Moving like the speed of sound. Feet can't keep on the ground. Can't stay in one place. Keep moving like a bullet train. Tiem, kam patīk ierasties uz visu gatavu, šādi izstāsta, ka cilvēki atbrauc laicīgi un sāk jau kaut ko darīt. Mārtiņš kārtā mums tīkla sistēmu. Andris ledz laika sistēmu. Jurģis kaut kur staigā apkārt žogus liek. Aiziesim līdz Jurģim uzzināt, kā viņam ir ar žoga likšanu. Tālumā Jānis taisa trases nožogojumu. Tātad trasa vēl nav gluži pabeigta. Džeki vakar atbrauca salika lielumu. Viņš šodien pabeigs. Jurģi. Jurģi stāsti, kā iet ar žoga likšanu? Zoberu. Tur viss slikti, zogam arī viss slikti. Viss slikti. Labāk šitādu braukt kaut kur malu zvejniecībā, ne? Nē, tādu nevajag nodarīt. Mēs esam pareizie. Nebērni. Viss pēc noteikumiem. Vai neko. Tātad ap visu teritoriju Jurģis plāno novilkt žogu, lai mums ir drošība. Kā iet ar trases likšanu? Tā ir labi. Lai viss būtu mega droši. Tātad šādi izstīsies no trases puses. Tur pilota sēdēs. Tā viņa darba vieta. Vai ka pilota lidos no šejienes, ja godīgi. Kāda problēmas risinām? Palīgs vēl vajag. Palīgas. Raksta mūsu draudzīgajā čatā, kur visi atbild uzreiz, kā uzraksta. Ko, kubu jāsanas? Nē, ruļi jāsarulē. Jāsatien. Varam divatā varbūt tās, ko tagad ko dar. Sistēma taisa. Kas par ruļiem? Mums siena ruļi ir jāsarulē priekš slaloma. Ok. Tātad jā, mums galvenā trasa ir tas posms, bet Jānis ir izdomājis arī izlidošanu cauri pāri ceļam, un slaloms būs šajā lauka pusē. Trasa būs izstās ļoti interesanti. Redziet, Džeki, ko jūs zaudējat, neatbraucot laicīgi? Tā mašīnā kādam. Jorģi mašīna pirmā poki. Jāni, pastāsti to plānu, ko mēs darīsim ar ruļiem. Mums vajag ruļļus vai karogus salikt. Un piekusām jau pēc pirmajiem 2 nav vairs spēka. Saliksim tikai karogus, atbrauks pilotu, tad eksploatēsim viņus, lai sarulē pārējos. Tieši tā, jo tie, kas atbrauc pirmie, dara tāpat 60 reizes vairāk nekā pārējie. Un visiem ir jāpieliek roka, lai šis pasākums izdotos. Jo mēs jau neesam nekāda labdarības akcija. Organized by pilots. Pilots. Galvenais 2 metri. Lauziens uz ko? Bet tur ir taisni normāli. Pagaid, no šitiem tad domā? Te būs vēl viena vārta, te būs lūps uz otrajiem vārtiem, kas būs pretī vairāk. Pirmās domstarpības. Būram drāmu. Bet es jau ieteiktu Jurģim, nestrīdēties ar cilvēkam ir āmurs rokās. Uz tā. Mācība no pieredzes. Jā, nebaidies, tas nebaidies. Ui, jau sadragāti jau. Es droši vien tu biji. Tas nav nevis tie sadragāti, bet tie testē. Tu savas drona kājas droši vien lauzi. Gan jā. Izstāst, vai ka varētu būt man. Kā domā, te būs skatītāji? Pilni. Populārs sportēs atver. Galvenais ir neiet dušā, saka, mēs pārkāpsim Covid noteikumus. Dušā nevar iet? Jā, drīz 50 cilvēki kopoties, bet nedrīkst dušā iet. Vai ne? Reāli, viss diena ir sabojāta. Andri, tu šodien dabūsi lidot vai tikai pie datora sēdēsi?
Par ko tu būsi Vidū. atbildīgs šodien? Ko? Par ko tu būsi atbildīgs šodien? Par uzvaru savu. Par savu uzvaru? Es būšu video tiesnesis Video tiesnesis. un uzvarētājs. Tas ir skaidrs. Savā vecuma grupā. Tas ir skaidrs. Sistēmas jau tā ne pa jokam. Tajā nav kaut kāda hobijisti atbraukuši. Jurģa liktais tīkls ir vienkārši tā, ka viņš ir kaut ko darījis. Ņemam Jurģi, ejam un koriģējam. Viņš tar un mēs komandējam. Jurģi! Nāc, cik draugs šurp! Ejam, Krēslu vari nolikt, tev nevajadzēs. Pasaitīsim tavu nedarbu. Ai. Es zinu, ka grūti. Bet ejam. Nu redzēsim, cik labi viņam sanāk. Jurģi tīkls neizgāja Andra kvalitātes kontroli. Un jāiet, kur ir jēga no tā tīkla? Ak, Jurģi. Ja es būtu drons. Un uz ūdeni. Ja tev nav nekāds mans nesams, tad labāk var kaut kā tālāk. Jo te mēs reizes Nezinu, cilvēku, protams, sveiks. Kā tev Čau. FPV vārds? FPV vārds? Jā. Alex J. Alex J. Ir. lietas, nu, vēl viena. Mārtiņš parādīja savus krājumus. Iztāk, ka viņš Latvenergo ir pabijis. Latvenergo noliktavā. Spīd klusām, jā. Savējās baterijas es nomarķējis. Nē, ļoti labi ideja, bet uz manām pakām laikam nevarēs. Paskaties, pro tipu. Atbraucot uz šādu veidu pasākumiem, vienkārši iemarķē savas baterijas. Jo visi dokavas baterijas. Nu, jo liela daļa brauc uz šo pasākumu tikai p***ģīt baterijas. Nē, bieži vien gadās, kad daudziem ir vienādas. Jā. Tad tu sajauc, kam ir kas. Mārtiņ, paprasīju tev tieši to pašu jautājumu, ko es prasīju Andrim. Tu šodien lidosi? Tiksi lidot? Nē. Vai tu tikai kaut ko darīsi? Es simulēšu kaut kādas darbības, lai izskatās, ka tas vajadzīgs. Tu būsi atbildīgais par laika sistēmas, Es kas saprot. negribu ne par ko atbildēt. Nu, tas, vai tu gribi par kaut ko atbildēt, ir cits jautājums. Bet Jā. reāli tu laikam būsi laika sistēmas čalis, vai ne? Nu, jā. Iesim atpakaļ pie mūsu speciālistiem. Kā redzat, viņi vēl joprojām cīnās ar vienu un to pašu posmu. Bet tu pasties, kādu viņi tu pliež. Un pēkšņi viss sanāk. Atnāca blenderis, pastāstīja, kā ir jādzīvo, un viss notiek. Un pēkšņi augstums tīklam pietiek un paliek vēl pāri. 0 FPV un viņa branža. Olā! Brikracing reklāma. Nu, paņēmi, iebrauci. Kā FPV? Kā mamma. Tava mamma. Ah, jūs. Mēs varam ieņemt šo galvu. Droši. Lojam. Kā Marko teica 2 minūtes iepriekš, kas pirmais brauc. Tieši tā. Pirmais man. Tieši tā. Tad cilvēks ir sagatavojies visiem dzīves notikumiem. Jāpiesarās neņķīši. Atbrauc. Ruļus apsvērst normāli. Redzi, mums ir siena ruļļi karogiem. Mums pietrūks 3 siena ruļļi, 3 pēdējiem karogiem. Vajag atripināt 3 gabalus uz karogiem. Jo slaloms mums tā krutāk ir augstāk. Nē, siena ruļus 3. Viena ruļļus. Jā, tur līdz karogiem. No kurienes? Ejam ruļus. Tagad? Tagad jāuzliek lādēties. Tagad, kad tev viss ir uzlādēts. Nu tad uzliec lādēties un tad ej rot. Smart. Jurģis, stāst, kāds tavs lidošanas plāns? Ātri vai piesardzīgi šodien? Līdz Tu domā, izspiest grīdā, ne? Līdz galam. Līdz galam, pareizi. Zinot mani, galvenais ir vismaz vienu apli izdarīt. Nezinu, kāpēc, bet Oskars vakar labi pateica frāzi, ka jālido ļoti daudz pa mazām trasēm. Jo tad tu iemācies lauzt pirkstus, kaut kas Tev tam pirksti līdzīgs. garāk paliek vienkārši. Nu, jā? Nē, man ir tas pats, ka vienkārši stikiem pašus galus tā kā nevaru Man ir- aizbīdīt. 85%. Jā. Līdz es, kontrolēju.
Un, ja tu gribi tālāk, tad tev sanāk jau... Tas ir tāds nekontrolēts, Jā, tad ir tāds- tas lidojums. Nē. Jā. Es viņu čekot, ko ruļu stumdītāji dara. Tā, kas pa asistēšanu? Jāiet palīgā. Kas? Es pat runāju, ka tu nāc. Tas brīdis, kad braucot uz FPV reisu, tu domā, ka tu lidos ar dronu, bet patiesībā stumdi ruļus. Jūs tikko pabeidzāt trasi. Nu, zin kā te ap karogu jālido apkārt tam karogam pēdējiem ir. Jā, ja tu iekšā, tad tev ir liela Nu, tā kā iznesiet mantas, ko vajag visas un mašīnu tur. Jānis pārtīja pūpers. Galvenais tas nosodīt. Es par upsi aizmirsu mājās. Ai, Man ir kā cilvēks sagatavojies. Man ir 2 droni ar sajātiem propiem un 3 jauni propi, pat ne komplekts. Nice. Skait kā rokas noks, brīk racings un tāds rrrr. Cilvēks, es Pat gimbals sajuka prātā. pa lielam. What the fuck? Nesapratu, kā tik daudz Kā var būt tik daudz? Gimbalam uz žoklas atkārās. Tā, tas mums būs pirmais hīts. Administrācijas gals. Pirmais hīts būs Tomas, Jurģis, es un Oskars. Beidz Jānu. Neliec man Jānu. Ko tu gribēji lidot ar Mārtiņu kopā? Kas Raudiņš? Raudiņš, jā. Savu līmeni. Kas būs Mārtiņš, otrais? Andris, es. Marko. Man F7 vajag. Jurģi. Kas izbeidz? Tāpēc, ka man visi droni visu laiku stāv uz F7. Jānis braucēja iekārtojās. Te būs izrulo rānu un lec iekšā un mauc. Pēc tam apakaļ. Atdzīvojis, vajadzētu būt beigtam, bet viņš vēl ir dzīvs. Labs mazulītis. Konus ņerī. Andris vakar tos dronus salodēja. Mēs iesim visu pa trasi un liksim konus. Es domāju, tev tur solstis. Dronus uz starta mēs nesam pa šito pusi te apkārtējiem, ja? Nevis pa turieni, pa to spraudziņu. Tā spraudziņa nav tam domāts. Vienmēr ir 2 spraudziņas un viena nav domāta tam. Starta platformas, ja? Un lidojam piloti no turienes. Tātad te mums ir starts. Un mēs dodamies uz to karogu. Mums ir split S pa augšu vārtiem. Un tikai cauri. Šeit ir pirmais moments, jā. Te mums ir sieniņa, un mēs tā kā lidojam pāri sieniņai. 180 uz to. Ja netīšām izlido. Netīšām izlido, un tad tev ir jālido apakaļ. Okay. Pa to pašu pusi, pa kur pildoja. Tomas jau plāno, kur nošeivot 1 sekundi. Ir alternatīvas, ko var aplidot. Te ir viss sarežģītāka vieta. Te mēs caur geitu izejot taisam tā kā lūpu uz dive geitu. Un sanāk, ka tu lido pretējā virzienā, kad lūpa laikā jāapgriežās ir. Lai lidot cauri uz to pusi. Un par cik tas ir sarežģīts, tad iesācējiem ir alternatīvs variants. Tas ir man. Izlido cauri, taisa dive geitu.
un lidosim uz to pusi. Jā. Griez un uzreiz šitā. Un iesācējiem ir alternatīvs variants. Te var izlikt dzeltenā krāsā, turpināt to ceļu apkārt karogam, te var lidot pa taisno cauri. Profesionāli saka, tā būs ātrāk. Profesionāli saka, tā būs ātrāk. Es arī tieši to forši domāju. Nē, tas ir tikai priekš manis. Nu, es nezinu, vai tu izlidos ātrāk. Full throttle. Nu, tu ieskrēsies baigi, tev būs baigi lielais ātrums, jā. Nē, ātrums šeit vienkārši būs tāds liels, jo vienkārši tur jau būs tāds Nē, nu, ir tā, ka pirmais heats toči nedrīkst izmantot jokeru. Pārējie pēc izvēles. Nu, skaties, kādi noteikumi aiziet. mainās. On the go. Ja godīgi, es pat nesapratu, kā viņiem šo izlidot. Uzlido šitā. Jā. Tā, ķipa kaut kas līdzīgs, tā kā tur tikai tā nav siena. Bet tas ir grūti. Jā, Tas tas ir- ir augšā un tad uzreiz divegateā jāmūc iekšā. Visi dzirdēja, ja mēs nelidojam vienkārši cauri. Vienkārši cauri. Divegates jau man patīk labāk. Un griežamies uz kreiso pusi. Izlidojam vārtus un tad ejam uz torni, pa apakšu iekšā un pa kreiso pusi mēs griežamies visu līdz augšai. Mēs no augšas sanāk izlidojam tajā virzienā, tad mēs turpinam uz priekšu un ejam otrā repē augšējā acī iekšā. Augšējā acī mēs ieejam un tagad mēs taisam pa labo pusi uz leju. Un lidojam ārā uz turien. Tādā pašā virzienā smuku taisni turpinam. Tātad flash memories, jā, lielāks storage. Vai ne? Ja mēs konus pļavā neliksim, mēs lidojam apkārt karogam pa labo pusi, un tad mums ir slaloms līdz pašam galam. Pēdējiem karogam sanāk atkal apkārt pa kreiso pusi lidot. Te mēs ar pēdējo karogu aplidojam, tad mums sanāk diezgan asākā leņķī griezties apakaļ uz pamata trasi, un te mums ir lodziņas. Te mēs izlidojam caur šitiem vārtiem un taisam lūpu uz šitiem vārtiem. Tā, jautājumi ir par trasi. Tautā, ir jautājumi par trasi. Pēc izlidošanas. Lidojuma laikā. Tā, grupas. Un te mēs redzam katru savu kanālu. Visi var pienākt apstīties savu kanālu, bet cenšamies baigi nedrūzmēties. Pa gabalu labi redzams ir. Vislabākais tas, ka es esmu, nezinu, kāpēc first place, B6. Ir iespēja B6 tik. Nē. Nu, gan jau. Bet jā. Prikols par first place bija reāli kā prikols. Un reāli viņi man nosauc par first place. Kirīte ir lādētājs. Kurā brīdī notiek dronu tā skanēšana? Kāda skanēšana? Nu, gar gaitiem. Nav jāskanē šeit. Viņš vienkārši... Kā viņš var atpazīt? Viņi pēc kanāliem. Ā. Šeit nevajag kalibrāciju, citreiz nevajag kalibrēt.
Pie Andri jau mēs arī nekalibrējam. Nē, toreiz mēs taču nogājām pirmajā reizē Nē, garām. nu kā mēs tagad lidojam, tas te, it kā sāks kvalifikācija, bet Jā. sākumā mums ir tā kā, testējam, izmēģinam trasi. Ok. Ja būs kādam kaut kādas problēmas ar signāla stiprumu, to Mārtiņš redzēs un piekoriģēs. Ok. Būs ekrānā tur rezultāti. Un kunga vieta. Kur ir 4. pilots? Oskars reiz. Oskar, what's up? Bet ja tev kanāls jau ir, tad tev vairs nevajag smart audio. Mārtiņ, mēs gatavi. Da fuck no divegate. Es pat nezinu, par ko man stresot vairāk. Es tev pateikšu, kā vien. Jau tie, kas lido, 6.96. saka, ka viņi skipo geitus, kur var, tāpēc daivu. Blender is Tāpēc viņi tur baigi nepatika, tā 33.96. kā jālido piesardzīgi. Vispār par dzīves problēmām. 32.11. Es tā kā redzēju, kā viņu lido. Oskars vienkārši noparkoja bateriju. Baterija vienkārši aizlidoja. Mierīgi nosēdamies. Kamēr kāds tas oglis, kāds pirmais iespējas pa trasi? Divegate ir interesants, un pēc divegate tas otrs Divegate ir divegate. ļoti sarežģīts. Landing zone, kur bija. Kā bija? Kāds tavs viedoklis par trasi pirmā lidojumu? Tīts kā vienmēr sākumā. Bet jā, divegate es esmu pacenties. Pats nemāku sarežģīti? izlidot. Bet īstenībā tas ir pareizi, ka jums ir nedaudz praktiski. Es domāju, ka nevienam citam nevajadzētu viņu lidot, vienkārši lidot karogu. Kitītē, ir kaut kāds rituāls, ko tu dari pirms reisa? Runājos ar Tomats. Viņš tev nomierina. Man vajag, lai viņš spoto. Foto šitādā reisā? No redz. Man ir nomierina. Nu, ja tas nomierina, tad jā. Bet tā es arī nesaprotu, pēc lēna nav, ir... Jāpabeidz aplis. Jāpabeidz aplis. Jāpabeidz iesāktais. Oi, nē, tikai ne mani. Are you ready? Jā. Are you ready? Jā. Ready. Arm your koala. Hard feet. Run your Un, diemžēl, ir pirmais kritušais. Jurģis nošķēla dronu. Jā. Diemžēl. Nav mana diena. Bet tā šajā hobijā notiek. Lidot un sasniegties ir forši, bet visiem draudzīgi papusdienot ir vēl foršāk. Bet visi draudzīgi. Konkurence ir tikai trasē. Es ar tevi. Tu ar mani? Un Jurģi? Normāli lūzeri. Vai ne? Tādi lūzeri. Lūzerīgāk viņš nav. Jā, viņš man. Ha? Jā. Un tagad arī lūzers nāks pie mums. pilots. Are you ready? Piloti gatavi? Pilots, are you ready? Yes. Ready. Arm your koala.
Tās tur pagaidām bez problēmām strādā. Nē, te viņi nemāk lidot un Vai tad, krāšo, ka bet lidot tā nevajag, viss tas ir cits jautājums. Strādā, jā. Ideja. Vienīgi var sēdēt, nekas nav jādara. Tikai jāpalido dažreiz. Šeit tad jā. Paskatos, tur es piecēlās tā augšā, bet... Jūs jau izlidojāt vai jūs jau nokrašojāt? Nakašājām! F1 Splendorous. B3. Peaking. Uzreiz jau pirms ierakstot. Flux B6. Būs flaksis, kurš lidos pāri kamerai. Un viņš jau informēs par to. Man bačas nav līdz galam uzlādēt. Es tev varu iedot štuk 100, štuk 300. 6 štuk 300? Jā. Pilna? Nē, tukšas es tev došu. Pirmie aplīks atcerējos. Pēc tam es mēģināju dzīt, bet nesanāca. Redz, ja es ātri nelidošu, tad vismaz manas baterijas lidos ātri. Ja flaksis izlidos ar manu paku. Īsti tev vajadzēs pārakst uz tās pakas pēc tam. Ja viņš uzvarēs. Tā kāda starpība, tāpat... Parakstīsies ar to vietu, kur dabūs. Tāpat tā paka būs visātrākā manā ģimenē. Čil, arī tās 3 šūnas būs pie sienas, kas tās pieliks. Tā bača tev ir laba, tāda, ka nu laba. 7. Flux B6. Sat FPV. F1 Splendorous. B3. Daudz stresa. Kas ir? Pilot. Are you ready? Riskants, kā tas būs. Jā, es tā nedarīju. Muļķības. Nepārlidosiet pāri? Tur galvenais tikai aizmirst Jā, tiesāt. jūs lidojat zemāk? Jā, starts ir zemes. Jā? Starts. Bieži vien iet tā Jā, apakš. drīzāk te aizvien, ka vari pie kāda nolikt, re, ka tur vienā malā. Man teikt, tu bail lidot. Nē, nu, tā jau viņa kamera, ne jau tavējā. Nu, nē, tas jau ir startu, bet startājs novāks nost. Tik liela iespējamība, ka jūs startā paldotat garām pirmajam geitam. Es teiktu, ka tev ir 20% iespējamība, ka jāšķirās no kameras. Jā. 20% var riskēt, jā. Tu mājās aizbraukt, pēc tam tik ūdeņa ainām acīm. Blenderous first on lap 1. Flux second on lap 1. Blenderous first on lap 2. Kā mēs varējām paskatīt? Kāda sajūta? Ir uzvaras? Mana baterija uzvarēja hītu! Stāsti, Juri, kā bija lidot ar manu paku? Tu jūti papildus tādu atbalstu? Godīgi, ja es tev pilnīgi atklāti varu pateikt, Nevar? zemākais voltage nokrita uz 19 voltiem trešajā aplī. Nopietni? Un es tā diezgan knapi līdz finišam tiku. Bet es, ka knapi tikai ar uzvaru. Oi, man paveicās, ka izslēdz Jā, man liekas, tā arī bija pēc Baltījuma uzreiz, vai ne? Razborkas pēc saskaņšanās. ap lūku kaut kur. Parādiet, kā FPV piloti atrisina Razborkas, kurš saskrējās ar ko? Nē, nu tas... Tā, ejam čekot, kas ir finālā. Tas ir finālā. Fināls ir Fluxis. Pilots, are you ready? Flux F7, 0, B6. Tā, finālā ir To play Fluxis, 0, F1, Tope Blenderis. Blenderous, B. Par pozu Jānim. Jānis ir savā pasaulē. Finālisti lepni, jau neklausās, ko tu runā. Tev? P6? Jā. Man ir P6. Jā, un tev. Nu, finālisti. Būs labi. Būs cieši. Es galvenais Oskaram neieskrēt pakaļ, jā. Vienu atceru, otru skatās. Okay, ready. Arm your quads.
Raudiņ dūmi! Rīrans! Tā beidzās fināli. Fināli cienīga paka. Es uzskatu, ka tu biji uzvarētājs. Es saku, reāli jātais ir Rērans, bet whatever. Īstenībā, ja godīgi sakot, šis bija daudz problēmas priekš fināla. Es uzskatu, ka... Es neko neuzskatu. Tu laicīgi mācies tur roļot, ja? Ierakstīts, jā, bet tur jāapstur vai jāapstur. Nē, es jau būtu tā kā tas nebija baigās. Nu, negodīgākā daļa bija, ka skrēja beigās, kad Jurģi. Jā, tas ļoti. Nu! Notiek diplomu rakstīšana. Vajag ātri nofočēties, lai Mārtiņš var braukt mājās. Visi kopā sēž. Tur es varu piet... Pīs. Jurģi, lūdzu. Nu, pastāsti vienā teikumā. Bija ok, kāda bija cīņa, kaut ko. Bez lamāšanās tikai. Kopumā jau labi. Galvenais, ko Fluxus ar to gribēja pateikt, ir nepadoties. Otrās vietas ieguvējs mums ir... Otrās? Točni, jā. Tiešām, jā. Jāni, nu stāsti tavs viedoklis. Man liekas, ka viss bija ok. Un viss? Ļoti labi, nu. Ļoti labi. Tomas apdzīt nav iespējams. Nu, tas ir skaidrs, jā. Jā, Tehniski vairāk tu esi pirmajā vietā. Vairāk jātrenējās, jā. Vajag paņemt propus līdzi uz sacensībām. Ieteicams. Jā, ar vienu komplektu līdz galam ļoti riskanti ir. Tu reāli sanāk visu reisu nobrauc ar vienu setu. Es nemainīju vispār propus. Man bija 2 droni, katram bija iesākts sets jau. Lūk, kā izskatās profesionāls. Ja nekrīt, tad ja nevajag propus. Cik viegli bija uzvarēt no jauniešiem savā kategorijā? Nu, bija pagrūti. Pagrot, nu, man liekas, jūs diezgan vienā līmenī maucat, ne? Kaut Mārtiņš nav juniors. Nu, tad diezgan vienā līmenī. Bija diezgan tuvu ar Danielu. Bet pēc laikiem, man liekas, tu diezgan labi turies arī ar viņiem līdzi, ne? Jā. Tā kā saturās lielie. Galvenais ir trenēties. Jā. Pastāst uzvarētāji, kā tev pasākums un konkurenci? Pasākums bija foršs, tāds draudzīgs un labs sezonas iesākums, lai iesildītos pašai sezonai. Jā, bija beidzot forši satikt cilvēks, ko nebija sen satikt. Jā, trase bija tiešām interesanti, forša. Bija arī ko paskatīties top 4 cilvēkiem un jā, es gaidu nākošo posmu. Ideāli, paldies!